Sveiki, es esmu pie jūrā dabas parkā. Un šodien ir kaut kāda fantastiska reize, kad var redzēt, kā horizonts izplūdis. Vienkārši debesis savienojušās kopā ar jūru. Un tas ir kaut kāds fenomenāls skats. Es visiem iesaku atbraukt uz jūru un pavaudīt šos skatus, kad ir tāds pavasarīgais tas mirdzums jūrā. Un, kad debesis ir dūmakainas, nu vienkārši tas ir gliznieciski. Nenormāli gliznieciski un forši. Paskatieties, kāda daba. Viņa vienkārši ir fantastiska ar savu daudzkrāsaino gaišu zilo un daudzkrāsaino pelēcīgo un pat nedaudz smilškrāsas brūno. Tas viss ir tik organiski, tik forši, tik dabiski, tik mīļi, tik saprotami. Un tā ir mūsu daba, kas mūs uzlādē. Nu, lai foršas brīvdienas jums visiem. Atā!